Pagājušajā nedēļā visās Eiropas Savienības dalībvalstīs tika organizēta Eiropas ceļu policijas tīkla Roadpol akcija atļautā braukšanas ātruma kontroles nedēļa, un kā ierasts viena diena tika veltīta 24 stundu ātruma kontroles maratonam. Kādas atziņas gūtas un vai ātruma kontroles akcija parāda izmaiņas autovadītāju kultūrā un attieksmē pret satiksmes noteikumu ievērošanu, to mēs jautāsim valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku vietniekam Artūram Smilgam. Labrīt! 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 Kādi tad būtu tie secinājumi par nedēļu kopumā? Kā jūs teikt? Jā, tad pagājušajā nedēļā no pirmdienas līdz svētdienai, kā jūs pareizi minējāt, Latvijā jau 10. Reizi risinājās Eiropas ceļu policijas tīkla Roadpol rīkotā atļautā braukšanas ātruma kontroles nedēļa. Ņemot vērā to, ka uzlabojoties laikapstākļiem, cilvēki visā Eiropā sāk vairāk pārvietoties pa autoceļiem. Iekdien Latvijā un arī citās Eiropas valstīs risinājās 24 stundu ātruma maratons. Tā ietvaros policija pastiprināt uzraudzīja atļauto braukšanas ātrumu, un rezultāti, diemžēl, mūs nepārsteidz. Un apstiprināja tikai mūsu ikdienas novērojums, ka vadītāji pārsniedz ātrumu un situācija neuzlabojas. Vai lūdzu varat paraksturot jau konkrētāk, jūs sakat, situācija, diemžēl, neiepriecināja. Cik tad pārkāpēji, kādi varbūt arī rekordu pārkāpumi iespējams ir reģistrēti? Tātad nedēļas laikā tika fiksēti ap 1650 gadījumiem, kad policija uz autoceļiem ir apturējusi ātrumu pārsniedzējus. Tas ir tā, lai arī salīdzinot ar pagājušo gadu, tas ir mazāk, tomēr patiesa situācija izbrauc pārkāpumu skaits, kas fiksēts ar tehniskajiem līdzekļiem. Šogad tika fiksēti 12 tūkstoši šādi te gadījumi, kamēr pagājušajā gadā arī nedēļas laikā tika fiksēti 10 tūkstoši gadījumi. Situācija kļūsi vēl sliktāk, pat gribētu teikt. Attiecībā par rekordiem mēs vēl apkopojam informāciju, tāpēc īpaši izcelts, ka tāds antirekords vēl pagaidām nevēlētos, bet ir fiksēti vairāk gadījumu, kur pārsniegts ātrums ir 150 un 160 km/h. Ņemot vērā, ka tik daudz... Minēšu par šiem lielajiem ātrumiem, tad apstāšanās ceļš vieglajai automašīnai pie labvēlīgiem laikapstākļiem. 160 km/h ir aptuveni 250 metri. Tā ir ceturtā daļa no kilometra. Un tas ir gandrīz par 150 metriem vairāk, kā ja ātrums būtu 90 km/h. Tad šie vadītāji ir bezatbildīgi un pārgalvīgi. Viņi apdraud ne tikai sevi, bet arī citus satiksmes dalībniekus. Tad nevēlas par šādiem pārkāpumiem paredzēt tiesību izmantošanas aizliegumus. Ar visu to, ka ir šie bargie sodi, kā jūs pieminat, un arī fotoradari tomēr diezgan daudz, kur darbojas, gan stacionārie, gan pārvietojamie, kur arī radaru fiksēto sodu apjoms skaits ir palielinājies. Ar ko jūs skaidrojat, ka tas ir vēl sliktāka situācija nekā pērn? Vai tas neiedarbojas nekādā veidā audzinoši par mazu sodi? Vai mēs, dzīvojam dažādās pasaulēs, tie, kas lemj par kontrolas mērierīču izvietošanu, un tie, kas nihilistiski brauc pa ceļiem? Kā tas sanāk? Jā, pareizi, jo jūs minējāt, izveidojies tāds tiesiskais nihilisms no vadītāja puses. Viņi pieņēmuši ir uzskatīt, ka mazliet pārsniegt ir atļauts, Un ka tas ir normāli. Arī parāda mūsu statistika par tehniskajiem līdzekļiem. Gandrīz 90% no fiksētajiem pārkāpumiem ir tas neliels, saucamais nelielais ātrums, kur pārsniegts ir no 10 līdz 20 km/h tas ātrums. Bet vēl tāda vidēja ātruma samazināšana valsts ceļu tīklā ļoti ietekmē ceļu satiksmes drošības uzlabošanos. Pasaules veselības organizācija 2017. Gadā sagatavoja ziņojumu, kurā bija norādīts, ka vidēja ātruma samazināšana par 5% samazināta nāvējošo ceļu satiksmes negadījumu skaitu par 30%. Tas būtu uz Latvijas tā kopējās statistikas, tas būtu ļoti, ļoti redzams uzreiz. Ja mēs paskatāmies uz Latvijas valsts ceļu datiem par vidēja ātrumu uz valsts galvenajiem autoceļiem, tad varam redzēt, ka daudzos punktos vidējais ātrums ir lielāks par atļauto maksimālo ātrumu. Iespējams arī tieši tāpēc mēs atpaliekam no Latvijas un Igaunijas ceļu satiksmes drošības rādītājus. Es vēl tikai gribēju minēt, ka vēl tuvākajā laikā drīz sāk darboties vidēja ātruma kontrolas sistēmas, kas varētu uzlabot kopējo situāciju. Policijā ļoti gaidam šo sistēmas ieviešanu, kad viņi sāk beidzot darboties, un no Lietuvas pieredzes mēs redzam, ka tas nes augļus, tāpēc mēs
ļoti ceram, ka nākamgad jau līdzīgas akcijas laikā šī situācija uzlabosies. Jā, es tieši arī gribēju uzsvērt tieši to, ko jūs minējāt. Patiešām Lietuvas piemērs ir uzskatāms ar to, ka ieviešot vidējā ātruma kontroli, negadījumu skaits, arī smagu negadījumu skaits samazinās. Vēl arī eksperti atzīmē to, ka sodot jau no pirmā pārkāpuma kilometra, nevis ļaujot šo te plus praktiski 10 kilometru stundā pārkāpuma buffer zonu. Arī situācija uzlabojas autovadītāji kļūst disciplinētāk. Paldies jums par sarunu, par svaigo informāciju pēc šīs Roadpol akcijas nedēļas noslēguma. Nu, protams, turam īkšķis, lai ārpus šīm akciju nedēļām arī ikdienā negadījumu skaits un pārkāpumu skaits samazinātos. Paldies par sarunu. Tik tālāk Artūrs Smilga no Satiksmes drošības pārvaldes.